Ko dāmas un kungi, visi, kas mīl šos trakos labos mīmkoinus un tie, kuri jau ir nopelnījuši kaudzi naudu šiem, atceraties, protams, vienmēr, ka šis ir pasākums, kur jums jābūt savai stratēģijai, bet šodien mēs jums gribam parādīt nākamo foršo potenciālo mīmu tokenu, kas, manuprāt, ir labs atvasinājums no tā, kas tikko ir pagājis jau garām, par to arī parunāsim, bet Solana, tas nozīmē, ka viņš droši vien, kad visdrīzāk ir uz Sol pasākumu balstīts tokens, un tieši par to mēs šodien parunāsim. Viss ir kā parasti super vienkārši, pēdējā laikā viss šīs monētas vairs neaizraujās ar ļoti dziļiem un gariem apskatiem, viņi vienkārši taisa bum, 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 ja? Un nu pat mums izdevās ar Solana, jeb šo sliņķi, šādu te pašu pasākumu paveikt. Tieks atcerās, šis pasākums fantastiskā laikā pāris nedēļās savāc 15 miljonus, ja? Un dotajā brīdī, kā jūs redzat, ir nonācis atkal peļņas zonā. Tātad tas doma bija tāda, tie visi, kas palaid garām šo sākumu kāpumu un kritumu un pēc tam pārdeva šeit ar zaudējumiem, tātad jums nebija savas stratēģijas. Ja jūs lasījāt sociālos tīklus, sekojat viņiem līdzi, jūs zinājāt, ka pēc laika būs šis te kāpums, un tas kāpums ir šobrīd, un šobrīd atkal var labi pārdot ar peļņu tieši to, ko Cryptomanija ir izdarījusi. Ja? Cryptomanija vienmēr ir šeit publicējums daudz un dažādus labus video, kā piemēram tie, kas bija pirmoreiz saskārušos ar Solana tīklu, ja, tad mēs šeit gan parādījām, kas tas tāds ir. Sākumā šeit pirms mēneša nepilnu tieši tāpatām pirms 6 dienām ielikam, kad šo te tokenu saņemt un pārdot. Ja. Detalizēt soli pa solim mēs jums visu rādam, sekojat līdzi, piesakojat visiem mūsu sociālajiem tīkliem, lai jūs nekad nepalaistu garām šīs te karstās labās ziņas. Un šodien mēs runājam tieši par šo te Solana. Ja, Solana tieši tāds pats līdzīgs kā Solana, tātad mīt Solana, čubī ronis, ja, apaļīgais ronis, vai tā varētu pateikt. Ja, kas dziļi ienirst Solana tīkla jūrā. Ja, un labā ziņa ir tā, ka visdrīzāk, ka pasākums būs ļoti līdzīgs kā iepriekšējo reizi Solana. Tātad tie, kas jau piedalījās, jūs zinat, kā viņi iegūt. Pirmkārt, tātad, lai nopirktu, jums būs nepieciešams Max, kurš atbalsta tātad Solana monētu, un mēs izmantojam šajā gadījumā Trust Wallet. Jā, tātad Trust Wallet ir šis te pasākums decentralizētais Max, ko jūs varat iegūt vai no telefonā, vai arī datorā. Ierakstot vienkārši Trust Wallet pārlūkā. Ja? Tas ir tāds foršs lieta. Trust Wallet vispār ir ļoti universāls un foršs pasākums, un vienīgais, kuram ir arī ISO certifikāts piešķirts, tā kā droši labs patīkams. Ja? Tādā veidā. Nekādā ziņā tātad nesūtiet naudu no centralizētām biržām, savādāk šo tokenu nekad nesaņemsiet, ja? Bet šobrīd tātad nedēļas laikā Solana ir jau savācis $300,000. Ja? Principā varētu domāt, ka viņi cenšas duplicēt vai replicēt Solana, tātad šī sliņķa panākumus. Ja? Pats pasākums ir jau nedēļu dzīvs, un 300,000 ir tikai savākti. Šajā gadījumā par vienu solu, ja jūs viņu, teiksim, izvēlēsieties, ja jums šeit piedāvā šos te Solana makus. Inside wallet built-in browser. Jā, viņi piedāvā šos te makus, instalēt, jūs varat Phantom maku instalēt un Solfair maku instalēt. Ja jums ir Metamask, tad faktiski ļoti līdzīgs tas pats pasākums ir, jā. Solfair, man liekas, darbojas arī uz sadarbībā ar Metamask. Ja nevarat pievienot makus, tad vienkārši uz šo adresi var aizsūtīt, tātad šo te monētu nokopējiet, jā, ejiet, piemēram, uz savu Trust Wallet, protams, ielogojieties viņā un turat vienmēr savu maku noslēgtu, ja, un tad jūs vienkārši varat spiest šeit send, ielīmēt tokena adresi, nekāpēc viņš man tātad mums vajag no sākuma izvēlēties Solanu, tātad, ja, tad spiedītiet send adresi, kur, ja, te var pievienot arī, kas tas tāds būs, tur, piemēram, ronis, ja, un cik daudz tad jūs gribat sūtīt, piemēram, vienu Sol monētu, ja, tātad šajā gadījumā, piemēram, vienu, vai arī maksimums uzspiest, ja, un tālāk jau šeit rādās, ka tā ir, ok, sapratu. Tāpēc, ka kopējot mēs ierakstījām ar šo te punktu beigās. To vajag noņemt nost, un tad viss būs kārtībā, ja, šeit tas punkts beigās galīgi nedara, tātad šī adrese ir bez punkta beigās, ja, un tad šeit var aizsūtīt un tā tālāk. Nu, mēs no sava konta lielā nopirksim, tātad arī par savu riska kapitāla daļu. Mums ir sava stratēģija Cryptomanijā, kā mēs ar šiem te rīkojamies, tātad ideja ļoti vienkārši, tu jau parādīšu šeit uz šī te grafika. Tātad mēs pērkam šeit, kur ir tukšais, ja, tukšais lauciņš, tad mēs nopērkam šeit, kur tokens vēl nav iznācis vispār. Un, principā, mēs mēģinām noķert tātad šo te startu. Parasti, ja jūs sekojat līdzi tātad visiem sociālajiem mēdījiem, šajā gadījumā Solana, tad lūk šeit arī Twitters, ja. Šeit, principā, viss tiek forši
parādīts, kur kas atrodas, tad arī kad iznāks šī pirmspārdošana, visdrīzāk būs airdrops un tā tālāk. Ja, tā kā tas viss šeit tiek rakstīts, šeit visu var lasīt līdzi un nekad nenokavēt. Ja. Plus arī pašā lapā, tātad šeit mainījās visa informācija, parādījās. Pieļauju, ka šeit pie Solana būs ļoti līdzīgi, ka šeit pēc pirmspārdošanas beigām parādīsies šī informācija šeit, kas kur notiks. Ja, tā kā viss kārtībā. Viena lieta, kas jums ir jāņem vērā par šīm stratēģijām. Tad doma ir tāda, jūs nopērkat, ka jūs saņemat, jūs viņu mēģināt pārdot pēc iespējas augstāk šeit. Ja? Tas ir, ja jums paveicās būt laikā, vietā un tā tālāk. Otra lieta, protams, sekojot sociālajiem mēdījiem līdzi, ir svarīgi saprast, cik daudz tokens ir dzīvot spējīgs un vai būs arī tā kā šī saucamā otrā elpa, kā šajā gadījumā tagad. Ja? Tā kā šeit šodien bija smuks kāpums, atkal ļoti labā peļņā. Vismaz 1,5 reiz 2 varēja nopelnīt atkarībā no tā, kurā brīdī jūs uzspējāt, un vai šī pēdējā ieelpa, droši vien, ka nē, iespējams, viņš ies vēl augstāk, bet tas ir tīri tikai mana spekulācija, ņemot vērā to, ko mēs lasām paši par šo te tokenu šajos sociālajos medijos, cik liels ir atbalsts, ko komandais tā, kas stāv, visu taisās arī tālāk darīt. Ja? Tā kā tādas lietas. Ko es vēl gribēju pieminēt, tad burtiski 11. maijā tad mūsu pēdējais pirmsvasaras seminārs par šiem pirmajiem soļiem, kur mēs arī rādām šo stratēģiju detalizēti, ja, kā mēs, kā kriptomonija pelnam, mēs parasti piedalāmies vidēji kaut kādiem 50 plus dažādos tokenos, ja, un tā ir tikai viena no mūsu 15 dažādiem veidiem, kādā mēs akumulējam kriptovalūtu. Un jāsaka, šis ir viens no visriskantākajiem. Ir daudz ar zemāku risku un ir arī bezriska pasākumi, bet par tiem jau pašā seminārā. Tā kā nāc uz kriptomonija.lv. Piesakies, skaties online, ja netiec gadījumā klātienē, mēs būsim klātienē un tiešai būs online, un visiem, kas būs pieteikšies pasākumu, būs arī pasākuma ieraksts, tā kā varēsiet noskatīt atkārtojumā arī sev ērtā laikā. Tas viss jau pavisam drīz. Šeit šobrīd runājam par Solana. Solana, tātad šis te gaumīgais, tā kā ronis. Bildes smuks, labs smuka, jā, bet, principā nav nekāda ekspektācija, ka šis būs kaut kāds mega ilgdzīvošais tokens. Šis ir, principā, ātrās peļņas tīkotājiem, vieglās naudas tīkotājiem, tie, kas grib uzcept ātri, dubultot, trīskāršot vai pat 10-kāršot savu kapitālu. Ja, tā kā šāds te pasākums. Tur nav ko daudz lasīt, kā nopirkt. Mēs jau tā izrunājam, tātad divu variantu, tātad vai nu jūs savienojat šo te maku, kurš atbalsta Solana, tātad vēlreiz nesūtiet no Binance, nesūtiet no Bybit, ja. Jums ir nepieciešams šis te vidutāja maks. Tie, kas nezin, kas tas ir, jums ir noteikti jāatnāk uz semināru, mēs runājam detalizēt pašus pamatus, ja. Saliekam visu pa plauktiņiem, tā lai 4. klases skolnieks var saprast. Bet šeit tālāk, ja jūs to visu izdarat, tad vēl viens variants bija tas, kā es parādīju. Jūs nokopējat šo te adresi, ja. Pilnībā no šejienes grūti pat nokopēt, muļķīgi uztaisīt, atkarībā katrā ierīcē izskatās mazliet savādāk, ja? Un tad jūs nāktu savu trust māku, vēlreiz rādi, tad atrodat Solanu, jums jābūt šeit Solanai, kā tur dabūt Solanu, tad savā biržā, tur Binance vai Bybitā samainiet tur jebkuru kriptovalūtu uz Solanu, atsūtiet viņu uz šo te māku, un tad tālāk jau atkal no šī te maka sūtat no šīs te adreses. Tad šo te adresi nokopējat, spiežat send, ielīmējat adresi šeit augšā, ja, varat ierakstīt ronis, memo, lai jums paliek, jūs zināt, kas tāds bija, un tad cik daudz jūs gribat. Nav obligāti 1, varat 2, varat 10, varat 0,1, ja, sūtīt, tā kā nav svarīgi, cik. Un tā kā tas viss pasākums būs beidzies, kad pirmspārdošana būs beigusies, ja, tad šeit parādīsies visdrīzāk informācija, kādā veidā jūs šo tokenu saņemsiet savā makā, vai tas būs atkal airdrop, tad laikā, kad nopirkāt, tiks jums arī pretēji atskaitīt šis tokens, un kad viņš parādīsies biržā, tieši tāpat kā iepriekšējā reizē, parādīsies, kurā biržā tad viņš būs, un kur jūs viņu varēsiet tad pārdot. Pārdot atpakaļ uz USDT, vai uz Solanu, vai uz jebko citu, ko jūs gribēsiet, un tādā veidā tikai pavairot savu kriptovalūtu. Es ceru, ka patīk jums šie te mīmkoini, kādā ziņā mēs ar šiem te, teiksim tā, labi pelnam, bet, kā es teicu, piedalieties šeit tikai ar savu riska kapitālu, un tā ir tā naudas daļa, ko jūs varat atļauties šādās te vietēs spēlēties gadījumā, ja jūs nespējat laikā pārdot un jāpārdod ar zaudējumiem, lai nav liela bēda par to. Tāpēc, lai nebūtu zaudējumi, vēlreiz aicinu jūs, pēdējo reizi aicinu jūs pievienoties mums uz semināru, un tiekamies klātienē, redzēsiet arī seju no balss tais kadrē, ja, tā kā varēsiet pienākt sasveicināties un parunāties un viss tā tālāk. Tā kā būšu priecīgs jūs visus satikt, un katrā ziņā kripto ir tā vieta, kur nauda krīt no gaisa, jūs zināt, ko jūs darat, un katrā ziņā mūsu pieredze 5 gadu, kur mēs esam izēduši savu pudu sāles, liecina par to, ko mēs zinām, ko mēs darām, jo mēs joprojām esam šeit un ejam uz priekšu ar lieliem soļiem. Tā kā pagaidām uz tikšanos, pagaidām. Čau!